Mareš spēlē pa labi. Četri spēlētājs tālo sodlaukumu galu. Iespēle sodlaukumā Rīkošets apgriežas Inkaunieks! Bob ir vārtos! Jānis Inkaunieks atgūst vienus vārtus un 67. minūtē! Maradona stilā apgriežas sodlaukumā Jānis Inkaunieks un 1-0 RFS Azerbaidžānā atsit vienus! Skatāmies un vērojam. Veiksme, Rīkošets, bet Jānis Inkaunieks parāda, ka viņš ir Latvijas